sāksim ar zilo buli vai zilo govi. Un iziesim nedaudz, pakavēšos pie, manuprāt, interesantākajiem darbiem, kas te ir redzami. Notiek tas zē torņos vai zunda tauvērs, kā tagad viņus pārsauca. Te pat Rīgā Raņķa dambī 30. Te var arī iegādāties darbus. Ļoti daudz darba, te esmu atvainojot tad ātrumā, te izskriešu cauri. Nekur arī Edgars ar Artūru. Bauda mākslu, kāds jums doma? Ir par šo pasākumu. Ļoti labi, patiesībā izstāst ļoti daudz dažādu mākslinieku, dažādu žandru. Jā, tieši tā, vai tu baigi liels, tikai tā, bet tu vārdu visu. Es ierosinu nav diezgan dārgu biļeti, kad 10 eiro ikdienā ieeja. Jā, šis ir pirmais vakars. Un es te mēģināšu dažus daudz interesanti. Tāds no spilgtākajiem darbiem parādīt, bet viss tu iespējams, jo apkārt, visapkārt šiem te abiem torņiem ir sabūvēt šādas te gleznu statīvi. Tā ir reku būs ar visu pasauli un ar bumbām tie kājām. Daži darbi tīpaši spēcīgi. Arī pat ģeopolitisko situāciju pasaulē būs. Tos mēģināšu atrast jums un parādīt. Jā. Te ir lieli darbi, lielu formātu darbi. Te ir viens no daga darbiem. Dagas vidulējs, viens no šī pasākuma galvenajiem organizatoriem. Šeit ļoti spilgti, šiem man patīk, ka ļoti spilgti. Spilgtās krāsās. Veiku kaut kāds no 90. Gadu bērnības bruņu rupuču nīndzes. Kaitītis. Jā, šeit bija ļoti skaisti darbi, arī ļoti spūktās krāsās Rīga. Rekur ir laimes pulkstenis. Pārītis taisa selfie. Un šis patiesībā viens no viļākajiem darbiem šeit man ir. Šis ir Tērbats ielas sākums. Tērbatas un, kas tā sanāk, Elizabetes ielas stūris. Šeit ir divi kioski. Un te ir Rekur zinātņu akadēmija. Un skats no galerijas Rīgas. Ejam tālāk. Tikai vēl viens bulītis. Tā, te atkal daga darbs. Nu, kā es redzu, dagam ir tādi diezgan. Te šis vēl nav tas trakākais pa čūskām, bet tur mēs viņam vēl spilgtāk. Re, kāda smukava bulīta. Arī liela formāta darbs. Nu, tā jau kaut kas filozofiskāks par reliģiju. Un ne tikai, kā redzam. Tālāk. Un mēs te varam redzēt krāsainis ļoti arī darbs. Jā. Spilgti, jā, man ļoti patīk šie spilgtie darbi. Jā, un tālāk atvainojot, ka esi tik ātri skriem cauri. Galvenais gribu jums to kopējo atmosfēru te nedaudz parādīt. Darbu šis ir šitā mazākā zālīte, vēl kur es te esmu. Tālāk ir vēl lielāks. Tā. Ir šādi darbi veidoti no akmentiņiem dažādiem. Šie ir no metāla. Principā bleķi tādi dažādi. Jā, ejam cauri. Šajā vietā abi divi torņi savienojās. Izrādās tāds tesnības darbs. Tā mums ir Elīna Sanda Zaķa, māksliniece. Šie te principā ir elektriski spīdi. Neona gaismiņas tās ir.
labi, neaiztiksim, tas nav nebūtu labi, es tiktu mākslas darba pirkstiem, nevajadzētu. Tā, kas mums te ir, nekur bija vienu aplīti, mēs apgājām. Izrādās, ka tas zētorņi viens ir lielāks, viens ir mazāks, ko es nezināju, viens pat ir īsāks un garāks. Bet arī apkārt mērām, tā, te mums mākslinieki, mākslas mīlētāji, bohēmisti, bauda atmosfēru, dzer vīnu, nekur arī ir pats. Pats šī te projekta autors, ilgadējs, Daks Vidulējs, mēs te tiešraidī te mazā esam. Kā, ieši tu līdz parādīt arī tavus lielformātu darbus, varbūt pāris vārdu skatītājiem. Mēs jau visu te aicinu, ka līdz 25. septembrī var nāk skatīties. Nu, man patīk, ka Rūdis ir ne tikai spēka vīrs un morālā ziņā, visus iedvesmo, bet viņš arī ir īstenībā mākslinieks. Ļoti emocionāls darbus pie manas uztais izstādi par saviem sūtņa diplomāta gadiem, kad viņš tieši bija kara laikā un ir unikāli bija izstāde par Irāku, Afganistānu, Sīriju. Bet tāpēc es izlaik izmantoju mākslu nevis kā dekorēšanu ierēģņu kabinetiem vai guļam istabām, bet kā ieroci, kā vārdi devalvējušies un izņemot varbūt Rūdi, neviens nerunā to, ko viņš domā. Cilvēki dara vienu, domā otru un runā trešo. A gleznas viņas aiziet pa tiešo, bet aiziesim paskatīt. Jā, mākslīt ir tavs gaut trīs lielformātu darbus. Šie te, kur ir, šis ir autors, arī tai skaitā šīm te trim lielajām gleznām. Kuras ir diezgan mūsdienām tagad atbilstošas un zīmīgas. Varbūt tu var īsi pavisam pakomentēt, tu katru no šīm tiesam. Bet redzi, tie darbi faktiski cilvēki ir atmācījušies lasīt vizuālo informāciju. Jo no vienas puses darbi ir amorfi. Šitos var nosaukt, ka tie ir padomlaika, nu, ja gribētu, teiksim, šobrīd Eiropas tur lievenai, kam pārklāt, tie ir padomi tādi kloni vai Pūtini tādi padivīgie kalpi. Ja mēs atkal gribam cīnīties ar vietējiem globālistu pakalpiņiem, tad tie varētu būt tie, kas ies un balsos par ierēģiem, jo viņiem būs atkal pusgadu uzreiz nu, brīvs mājasēde ar lielām algām piemaksām, bet ko darīt mums pašfinansējušiem mājās, ja nedrīkst izstāt Rīgu? Tie ir tādi, bet tikpat labi, viņi varētu viens Ukrainas teica, āņi gribīšu, un atkal viens teica, tie ir ticīgi. Tur var nosaukt ļoti dažādi, tāpēc, kas atnāks uz izstādi, te būs lapiņas, pierakstiet savu vērtējumu. Jā. Un šitais darbs, redz, pašam ir tāds spīdīgs tas, vai brilles. Oho, tu var mierīgi nomaskēties pats var tur. Jā. Tie ir nomaskējušies cilvēki, pa kuriem mēs neko nezinām. Jo pirms Rūdas stāstiem mēs neko nezinājām par Black Rock un par Deep State, jo par viņiem nerunā ne TV panorāmas, izglītības iestāde, ne? Kas cits? Ā, tad šitie ir tie sliktie? Nu, nosacīti, nu viņi mums ir slikti, bet saviem bērniem radiem viņi ir normāli ģimenes tēvi, viņi ir kārtīgi piķi uztaisi. Šitī ir tādi, nu, tā kā Rūdis ar draugiem, vai šogad ir ļoti daudz partijas, kas ir arī. Man patīk, ka Rūdis vienīgais, kas mēģina visus tādus, kas iet uz tautvaldību, uz brīvvalsti, apvienot, ka pārējie tikai kompromitē necīnās ar pārāk stipru kļūšu vienotības totalitāro sistēmu. Cīnās savā starpā. Bet šitie ir brīvības cīnītāji, principā. Nu, skaidrs, bet viņi jau arī nav pozitīvi. Viņi viens otram reku, tur viens galvu paņēmis. Ā, viņi jau plēšās jau savā starpā. Skaidrs, bet tā ir godīga cīņa. Tas ir tā kā veči sportā, basketbolā, biznesā. Tie ir cilvēki, kas skatās nākotnē kaut kur. Nu, tad šitie nepakļaujās. Nepakļaujās, bet arī blakus esošajiem negrib pakļauties. Skaidrs, jā, faktiski tas ir kā Spartaks. Un tas ir, tā ir tāda bilde, kas tāpat kā tavs raidījums man vienkārši
vīrišķīgo dod enerģiju. Nu, es jau rādīju, man šitas ar tā, kur tos parakstījuši visvairāk, ka patika. Šitas vismērķtiecīgāks skatās, nu, jā, faktiski, sakoncentrējies, tas... viņš ir visvairāk, viņam arī tie citi neinteresē. Tas ir tāds inteliģents, jo tur ir te kaut kāds viens jau pārbūlīts jau pēdējiem spēkiem, vai tas ir tāds, ot, tas ir tev līdzīgs, baigi tā kā, kur tāds spēkrīgs. Jā, nu kā, Dabar, viņš ir riktīgs, tāds, bet, nu ja, nu, nu tā kā svarcēlājs, svarcēlājs ar baigi. Spēcīgs, jā, nu tādā ne jau. O, tāds, jā. Tu līteni, kāds nostāsies blogi, jā, jā, jā. Jā, nu jā, bez tā jau nevar izturēt. Man tev bija jautājums, es vienā tavā darbā tur citur redzēju delfīniņu uz vienas glēzes. Maziņš delfīniņš, ko tur tu man baigi iepatikās? Nē, nu tā glēzenā man rādījās murgi, ka lai kaut kādu iztaisītu šeit kaus, uzlaidīs gaisā ķegumu kesu un Rīga būs zem ūdens kaut kāds. Tā slavenā X stunda, ko mums soli, ka tas būs tas zem ūdens. Un tad es, kā es viņu uzgleznoju, ka viss tā vecīgi, tur ir operas, tā, nu, piemineklis, tā strūpla, ka tas ir operas laukumā uz vietas. Un ka tad tur ir zem ūdens, tās ir nāras, tāpēc viņam tāds kolorītis ilgan zaļš. Vai, Bagiņ, tu neatceries, bija šī tornī vai tanī tornī tas bija? Tas bija šī tornī vai tanī, tu neatceries? Tas... Kur es, viņš bija kaut kur šīnī? Jā, kā iet uz priekšu. Es iešu, man viņš baigi patīk, tas ar delfīniņu. Re, ka Daks parādīs mums. Viņam ir ļoti dažāda rakstura bildes, glēznes un bildes, glēznes. Tā ir tādas struktūras, mēģinu sabiedrības, es mācījos arī socioloģiju. Tā, te pa ceļam reku vēl ir Elīnei. Jā, un bildes atkal Elīnei ir tādi, nu, jaunieti, ļoti jauni mākslinieci, tāda mīlīga, seksīga un rotaļīga, ka daži cilvēki tomēr saglabājuši arī tādu dzīvesprieku. Ā, te starp citu arī tādi. Mans darbs, viņš ir tā kā, man arī bija viens vecs. Šis tāds militārāks. Jā, viens bija Deņīkina armijā, viens atkal bija leģionārs, viens bija iesaukts tajā. Visi purļi, tīreļi purvā gāja bojā. Un te ir tāpēc visā... Tie vācieši un krievi, tev te ir visas uniformas jau priekš ģimenēm. Viņi debesīs aiziet tie tēvi un brāļi, visi vienā ierindā. Tur vairs nešķiro. Jā. Ka, ja izdodās sanaidot cilvēks, nu tā. Tā ļoti estētiski. Te ir atkal Brasliņš Normunds, pasniedzējs akadēmijā, man kursa biedrs. Tas arī sēž darbnīcā un skaisti. Ļoti uzmūst. Te man otrs kurs Ģomiņš, tam atkal ir, ka grib atdalīt to pareizticīgo baznīcu Latvijas. Te ir, viņš te nesen šito ir uzmūstājis? Tas ir tā kā speciāli, jā, pareizticīgo baznīcu atdalīt. Ļoti drosmīgi jums te darbi. Tā, kur ir delfīniņš? Rekord delfīniņi. Šitas man vislabāk patīk. Tas, tāpēc arī tā krāsa tā. Es gan pievērs uzmanību sākumā citu iemeslu dēļ šeit gluži glēznāju. Kāpēc? Bet pēc tam es pamanīju delfīniņu. Kāpēc? Nu skaistas krūtas sievietēm, tie kukus tik bagātīgs. Tas gan. Bet, nu, redz, te viņas visas, tās ir nāras, kuras tad saimnieko par Rīgu. Ā, bet šitas ir zem ūdens. Nu skaidrs, pat tāpēc jau tas ir. Tas ir jau uzraus gaisā ķegumu hesu, tad visa Rīga būs zem ūdens. Un tāpēc es viņu tā ar uzgleznoju, ja aizies kaut kādi tie, ja iesaistīs mums otro fronti karu ar Krieviju, tad šito beigsies. Nav ko cerēt, ka kaut ko latviešu bērni ar nojām apkaros Puķina, tur miljonus tos rekursu. Te ir arī tāds viens kaut kāds ar kloniem. Supermens. Jā, bet, ā, redz, tu māk tās zīmes izlases. Jā, Batmans un Supermens. Nu, lad, šitais eņģeles mūs sargā, un te ir tāda, tā kā, ja skatītos uz dzīvokli, māju, kā uz, nu, ar robotu acīm, kā šobrīd ir tie mākslīgais intelekts. Viņš jau neredzētu mantas un drēbes, viņš tik redzētu, ka, nu, teiksim, kad tu skaties cauri mājai, tad tur ir kaut kādi daži guļi, daži seksu nodarbojas, daži vannā, bet viņš tos cilvēks redzēt apmēram šitā. Jā. Ka tā kad, kā skudru kūznī. Jā. Un reku, te ir viens darbs, atkal te ir deep state, veči, visi,
tāpēc viņi gribēja, lai mēs uzpuļņos staigājam, ka viņiem jau īstenībā ir otrādāk. Viņiem sejas ir tādas, bet viņi ir uzlikuši cilvēcīgo masku. Un viņi tāpēc to rotaļ tais, ka viņi grib, lai mēs savām cilvēku sejām uzliekam viņu maskas. Un tur ir tāda rotaļa. Un šī te atkal ir tā kā gaišs darbs, ka kaut kāda tauriņa dēja, kā te ir sarkanas uz zaļa vai zaļa uz sarkanu. Bet šitam vēl nav nosaukums izdomāts, ja kāds izdomā. Bet pēdējo darbu tu gribēji parādīt. Nu šito mēs izpētījām pamatīgi. Ā, šo jūs pamanījām. Te mēs sapratām, ka mēs te pārvalde ir pa vidu. Vienā pusē ir... Amerikāņi, tur kā krievi. Ir jau stūrī, bet te arī galvas kaut kas pa vidu. Kas tie ir apakšā? Tie mēs visi trīzāksim apakšā. Jā, te ir pa mūsu galvām. Tā te ir tanco. Tanco. Visi sādi kungi. Un te ir Ņilo bus, tad, kad bija Ušakovs, kaut kādas tur makinācijas un reku tantiņa velk. Oiku. Un te ir... Ko tie amerikāņi tur dara? Tīri kurps, tie tik stāv rindā un letiņš reku no Happy Art mākslinieks tikai tīri šitiem tupels. Un te ir reku mobīlais kaut kāds un tādi visādi. Te ir flikēri, tur īstais saimnieks vai reku ir visos stūros Fēniks, bet te viņš ir Peniks. Tā uzviem brīvu administrātori. Nu jā, tur viens vārds trūkst piemeneklī. Tur vēl jāiekaļ administrātori. Tad būs viss kārtībā. Nu un te ir vēl kaut slāviskais stūrīts. Jā, 69. Maijs. Tā kā drātē kaut ko un te ir slava. Jā, nu tas ir, bet tā arī aptuveni mūsu politiskā bilde izskatās. Nu labi. Tā kā nāciet skatīties vai parakstus taisiet. Un mākslas izstādes vienmēr ir bijušas visbrīvākā vieta, jau no seniem laikiem, arī rietumos ir jāsaprot, kā visi tie Dalī un Bastijā un amerikāņi Franči, viņi izmantoja nevis kā daudz citu mākslinieku dekorēt, lai nopērk, bet viņi izmantoja kā, tāpat kā rūpes, mēs varam izmantot katrs savu profesiju un taisīt ēdienus un visur ielikt to savu latviskogā. Nu, bet nav cenzūra parādījusies kaut kādu. Nē, nu, tur tā lieta, ka uz darbiem, vot tas, ko mēs rakstām, runājam, protams, ir nobloķēja izdzēši, bet uz šiem darbiem viņus var traktēt dažādi. Varbūt tie administrātori, kas man arī ir apķīlējuši par atbalstu opozīcijas kādām, man no bērnības mācīja, ka vārda brīvībai ir jābūt un ir jāpasmējās, un tas visvairāk arī apvieno sabiedrību. Man ir arī kaut kādi krievi cilvēki ir nopirkuši kādu gleznu, un viņus, ja viņiem ir stipri pašapziņa, viņus neaizsaka, protams, ka mēs smējamies. Protams. Mēs domāju, tie čaļi no tēvzemiem arī mums ar viņiem būs jāsadzīvo. Pat ja jaunās partijas dabūs 50-50, ir jāmāk ar viņiem arī sarunāties, ar tiem ierēģiem. Pat padomu laikā bija žurnāls Dadzis, kas ļāva diezgan daudz. Pilnīgi pareizi, bet toreiz bija gan tā, ka drīkstēja kritizēt tikai ne savējos, bet tos aiz okeānu. Bet... Nu, bet bišķi jau viņi pa starp, tur tāpatās arī ielaid iekšā. Tā kā labi, paldies, Daga, es vēl pabeigšu aplīti, izskriešu, vēl darbus parādīšu, bet visi tā tad nākat līdz 25. Jā, un kaut ko arī uz nākošo Art Rīgu nesiet darbus, taisiet tādus, kas palīdz sabiedrībai konsolidēties un kaut kā izmainīt to, kur mēs esam galīgā strukceļā nokļuvuši. Dags Vidulais, galvenais šī te projekta kurators un koordinators un arī mākslinieks ļoti daudz un fantastiski darbs. Jā, lapa ir dags.lv, tur var palasīt arī, es kaut kā mācījos socioloģiju un tur pētīju, apkopoju materiālus par visiem digitālajiem draudiem, kādi ir sabiedrībā, nu, kopumā šobrīd. Jaunie atklājumam dēls ir kvanta fiziķis, neirotīklus būvē. Mēs apkopojam kāds 30 tos galvenos draudus, kas šobrīd ir. Nu, tāds materiāls, ko arī uzreiz publiskā tīklos viņu nobloķē, bet būtībā tur mums nav nekāda savu komentāra. Dags.lv apskatīties. Labi, paldies, Dags, pagaidām. Nu, šīs darbs vēlreiz ir cienīgi, ievērības cienīgs. Uzmestāci, mani delfīniņi. Ejam tālāk.
Iziesim vēl ar pilnu aplīti. Jūs redzat, cik šitas pasākums ir liels. Čia ir lielās telpās, plašās, uz aplīju, abiem Z-turņiem. Un daudz darbi, ļoti daudz darbi. Tā kā tā, dāmas un kungi, tie, kas grib pabaudīt mākslu Rīgā, šonedēļ līdz 25. septembrim ir atrodami šie te darbi Zunda novērts projektā Dambī 30. Un tā, paldies, ka skatījāties, padalieties, redzat, mēs gribējām bez politikas, bet arī tur mākslas darbos ir iestrādāt iekšā politika un diezgan šim te laikam atbilstoši interesanti. Es arī varētu noriskēt mums tie šitiem te. Nē, es te laikam tagad tā, bet esam apakaļ pie šīta darba, varbūt, ka šeit varētu labāk nomaskēties, jā, te labāk iederēties reku pie čomiem, kas brīvības cīnītāji, kas plēšās savā starpā, un tur augšā visvairāk saplāsušies. Tagad tā, interesanti, ar humoru, viss ir jāuztver, arī māksla humoru, ļoti forša atmosfēra, ļoti forša.